15 ceļa posmos Latvijā uzstādītas vidējā ātruma kontrolas sistēmas ieviešanai vajadzīgās iekārtas, bet ceļu satiksmes noteikumu pārkāpēji gan tajās vēl netiek fiksēti, jo ilgs birokrātiskais process, lai pārliecinātos, ka iekārtas tik tiešām strādā precīzi. Pirmajā posmā gan tikko pārbaudes beigušās un ātruma mērīšana soli uzsākt tuvākajā laikā. Turpina Dinija Jemeļjānova. Nu jau 15 posmos Latvijā ceļa malā uzstādīti stabi ar sarkanām bumbām un kamerām. Uzstādīti, bet vēl nedarbojas. Vidējā ātruma kontrolas sistēmas ieviešana pirmajos posmos Latvijā iekavējusies. Pirmajā posmā, kas atrodas uz Rīgas apveceļa A5, sistēmai bija jāsāk darboties martā. Aizkavēšanās ir bijusi saistīta galvenokārt saistībā ar verifikācijas metožu apstiprināšanu, dokumentācijas izstrādāšanu, bet, protams, ir bijuši arī izstrādātāji kavējumi, par ko attiecīgi arī mēs piemērosim līgumā noteiktos līgumu sodus. Verifikācija ir pārbaudīšana, vai mērījumi tiek veikti precīzi. To veic uzņēmums Latvijas Nacionālais meteoroloģijas centrs. Taču tas, ko viņi dara, vēl jāakreditē. To savukārt veica Latvijas Nacionālais akreditācijas birojs. Tajā stāsta, ka process ieildzis, jo Latvijā nav atbilstoša eksperta. Nācās tādu pieaicināt no Lietuvas. Uzņēmumā, kas atbildīgs par sistēmas uzstādīšanu, skaidro, dokumentus sākām gatavot laicīgi. Paralēli norisinājās projektēšanas darbi, un projektēšanas darbu laikā arī skaņojoties ar vairākām iestādēm, viņas izvirzīja papildus prasības. Uzņēmums līdzīgas sistēmas uzstādījis jau minētajā Lietuvā, vērtējot, ka Latvijā ieviešamās esot līdzīgas. Nedaudz tās atšķirsies vien vizuāli un ar to, ka ar kamerām varēs pārbaudīt, vai auto apdrošināšana jeb odsta polise ir derīga, vai izieta tehniskā apskata un vai iegādāta viņeta. Pirmajā posmā vidējo ātrumu sāks mērīt tuvākajā laikā, lēš uzņēmums, kā arī pasūtītājs. Tie būs jauni iepirkumi un jauni plāni attiecīgi varbūt nākamajam un aiznākamajam gadam, bet tās nebūs tikai 15 vidējā ātruma vietas Latvijā, tās būs vairāk. No salīdzinājuma, piemēram, mūsu kolēģiem Lietuvā tādu vietu ir, ja nemaldos, tūpies 100 jau. Šobrīd tiek apzinātas vietas jau nākamajiem posmiem. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.